Valmieras novada saimnieku brokastis ir kļuvušas par tradīciju, pulcējot lauksaimniekus, mežsaimniekus, zivsaimniekus un ražotājus, lai runātu par jaunākajām tendencēm, kā arī atbalstiespējām nozarē. Nākamajā sižetā ielūkosimies, kā tās ir aizvadītas. Matīšu tautas namā aizvadīts jau trešās saimnieku brokastis. Šogad pasākumā piedalījās nozares eksperti, kuri dalījās ar svarīgākajām aktualitātēm un atbalsta iespējām gan lokālā, gan Eiropas Savienības mērogā. Prieks būs šeit trešo gadu pēc kārtas. Mēs esam jau kopā ar Valmieras novada domi organizējam šo pasākumu. Nekas ir būtiski, lai notiktu aktivitāte, notiktu informācijas sniegšana un notiktu tāda dzīvība arī ārpus Rīgas. Ja. Jo priekš mums vienmēr lauku reģioni un reģioni paši ir bijuši diezgan būtiski. Lai informētu par nozares jaunumiem un risinātu ikdienā iedzīvotājiem uztraucošos jautājumus, ir svarīgi sasniegt arī to iedzīvotāju auditoriju, kas dzīvo ārpus pilsētām. Šis ir būtisks solis, lai nodrošinātu plašāku informētību un risinātu problēmas visā valsts teritorijā. Svarīgākais jau, ko mēs tagad varam redzēt apkārt, ir, ka cilvēki viens otru satiek. Cilvēki viens otru satiek, viņi savā starpā runā, viņi apmainās ar informāciju. Tad pašā brīdī, man liekas, bija arī ļoti labi runātājs šodien, gan Mārtiņš Āboltiņš, kurš varēja pastāstīt vairāk tādām globālām lietām un sniegt varbūt informāciju, kur ikdienā ne tik ļoti ir pieejama vismaz dzīvā formātā, kā arī bija pārējie pārstāvi gan no meža nozares, gan attiecīgi no lauksaimniecības, ja, kas iedod kaut kādu pievienoto vērtību un cilvēkiem varbūt tādu domu graudu, par ko tu varētu padomāt, ko tu varētu saprast, ko darīt savādāk, ko darīt citādāk, pakonsultēties. Citadele bankas ekonomists Mārtiņš Āboliņš pasākuma dalībniekiem dalījās ar ekonomikas aktualitātēm, īpašu uzmanību pievēršot inflācijas resursu cenu un procentu likmju tendencēm, kā arī analizējot ekonomiskās situācijas ietekmi uz lauksaimniecības un mežsaimniecības nozarēm. Svarīgi pieminēt, ka pagājušajā gadā tieši lauksaimniecība bija viena no top 3 nozarēm, kuru finansēja minētā banka. Mēs skatāmies arī uz mūsu ekonomiku, ne? Skaidrs, mēs daudz domājam, Rīga ir tā lielā varbūt ekonomikas centrs, bet tikai mēs paskatāmies eksportu Latvijā, tad pārtikas produktu, kokmateriāli, tās ir divas lielākās eksporta grupas, ir ar to joprojām visa Latvija tā, kas veido pienesumu ekonomikā. Protams, Valmieras novads kopumā un Vidzemes vispār, ja mēs skatāmies no Latvijas un no ekonomikas viedokļa vienu no aktīvākajiem reģioniem, un to mēs redzam gan ekonomikas rādītājos, gan vienkārši cilvēki, kā, nu, teiksim, ir aktīvi. Līdz ar to, nu, tas ir tā vieta, kur būt un kur notiek šī attīstība un izaugsme. Savukārt Daiga Siliņa, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra Valmieras un Valkas biroja vadītājs sniedz informāciju par iespējamo atbalstu lauksaimniekiem, uzsverot pieejamos resursus un programmas, kas varētu palīdzēt saimniecību attīstībā un modernizācijā. Šajās trešajās zemnieku brokastīs līdz tam abas reizes mēs bijām kā viesi, kā klausītāji, devām savu drukāto informāciju, bet šogad pirmo reizi mums ir iespēja uzstāties un paust vārdos savu redzējumu par attīstību, par piedāvātiem pakalpojumiem. Arī pasākuma dalībniece Zemnieku saimniecības kalvas pārvaldniece Larisa Gerasimova uzsvēra, cik nepieciešama un būtiski ir šādi pasākumi. Šī tikšanās, šī parunāšanās, arī domas priekšsēdētāja izstāstīšana par notikumiem visā novadā ir diezgan svarīga ne tikai iedzīvotājiem, bet arī mums kā ražotājiem, lauksaimniekiem, kaut gan mēs arī esam iedzīvotāji, bet notiek ka viena liela daļa arī, teiksim, nezin daudzas lietas, kas notiek budžetā, kas notiek skolās un visur citur. To mēs tā kā šodien vienkopas varam zināt. Pasākuma laikā dalībniekiem bija iespēja saņemt individuālas konsultācijas, kā arī tika aicināt izmantot preču zīmes radītas Valmieras novadā sniegtās iespējas.